Sēlijas sirds, tā par viesīti ir teicis profesors Jānis Stradiņš, Sēlijas asociācijas goda prezidents. Un tieši šajā pilsētā, tās centrā viesītas kultūras pilī, norisinājās jaunizdotās grāmatas no Sēlijas pūra atvēršanas svētki. Grāmata ir septiņu novadu kopdarbs, tās tapšanā iesaistījušies vairāki desmiti autoru, vēsturnieki, pašvaldību darbinieki, novadpētnieki, skolotāji un citu profesiju pārstāvju no Ilūkstas, Jēkabpils, Aknīstas, Salas, Neretas, Viesītas un Jaunjelgavas novadiem. Grāmatas sastādītāja ir Jēkabpils novadniece, biedrības ūdenszīmes valdes priekšsēdētāja Ieva Jātniece. Galcēs bija ļoti sarežģīts, divi gadi. Jā, un pirms tam jau bija veidota komanda, kas to dara. Nu, es tur tiešām ielecu, jā, un principā es esmu pieradusi plānot un ievērot termiņus. Šis nebija tas gadījums. Tiešām šis nebija tas gadījums. Nu, tas bija piedzīvojums, reāls piedzīvojums divu gadu garumā, jo var teikt, ka septiņi novadi, bet no katra novada ir vēl virknē autāru. Grāmatas autoru vidū ir gan visu septiņu Sēlijas novadu pašvaldību vadītāji un darbinieki, gan daudzi citi. Kultūrvēsturiskajam reģionam Sēlijai ir daudz ar ko lepoties, tādēļ izvēlēties, ko iekļaut grāmatā, nebija viegli. Autoru kolektīvs uzsver, ka daudz kas palicis ārpus šī izdevuma 334 lapusēm, tādēļ par Sēliju vēl var rakstīt un rakstīt. Grāmatā ir sadaļas izveidotas, ja, un tur ir māksla, tur ir kultūrvēsturiskais mantojums un pieminekļi, tur ir daba, tur ir arhitektūra, tautas tradīcijas, un pašā noslēgumā ir laika josta, tas ir intervijas ar mūsdienu cilvēkiem, ko nu katrs domā par dzīvi Sēlijā, kāda ir viņa iespaidi. Arī grāmatas vizuālo dizainu veidojusi Sēlijas iedzīvotāja Solvita Kukle. Sēlija pirmām kārtām ir manas mājas, mana vietiņa, kur es dzīvoju, un es vēlētos, lai cilvēki vienkārši pamana, ka šī vieta nav tukša un tāda, kā līdz šim vienmēr ir licies, ka tas viss jau ir kaut kur tālāk, un šis ir tāds, kā tāds neaptvertais stūrītis, kurā nu nekā nav, un viņš ir tāds vienturš pamests bez ļoti labām kultūras iespējām un kā tādu, un es vēlētos, lai šķirtos šo grāmatu, cilvēki redz, ka tas viss te ir. Sēlijas novadu pārstāvju uzsver, ka šī grāmata ir septiņu novadu brīvprātīgas sadarbības piemērs, kas parāda, ka pašvaldības var sadarboties arī brīvprātīgi bez jaunām administratīvajām reformām. Arī apgāds Jumova, kas izdevis grāmatu, akcentē, ka šis ir unikāls sadarbības piemērs. Tas ir Jumovas pieredze, 25 gadu nebijis kaut kas, kas septiņi novadi kopā darbojas pie grāmatas. Un, nu, man liekas, ka tas parāda, ka tiešām ka šie novadi vēlējās patiešām to grāmatu, lai sakoordinētos tādā mērogā. Izdevums ir unikāls ne tikai ar lielu autoru skaitu, bet arī ar saturu, jo tas dod iespēju dziļāk iepazīt Sēliju. Lūk, ko par grāmatu raksta profesors Jānis Stradiņš, kurš diemžēl netika uz atklāšanas pasākumu. No grāmatas satura izriet, ka Sēlija vairs nesajūtas kā piemirsta un pamesta Latvijas pameita, bet kā mātes meita ar diženu pūru, kuru tā turpina darināt un ar kuru pietiekami lepni var iziet tautās. Grāmata no Sēlijas pūra būs pieejama gan grāmatnīcās, gan visu septiņu novadu bibliotēkās. Sandra Pēgiļkalne, Kārlis Bukacinskas, Vidutaugavas televīzija.